Tie, kuri vēl mēģina ar Krievijas federācijas numura zīmēm ar savu privāto auto iebraukt Latvijā, šķērsojot Eiropas Savienības ārējo robežu, visticamāk nav ne lasījuši, ne skatījušies ziņas, saka Valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldes direktors. Sazinoties ar visu trīs Baltijas valstu muitas pārvaldēm, Panorāma noskaidroja, ka līdz šim visvairāk automašīnu savā valstī nav ielaidusi Lietuva – 43. Latvijā bijuši trīs šādi gadījumi, kad atteikti iebraukšana valstī, bet Igaunijā neviena. Igaunija gan arī vēlāk sāka atteikt iebraukšanu. Latvijas muitas pārvaldē stāsta, muitnieks šīm personām norāda, prece, ko viņš pārvieto, konkrēta automašīna, ir iekļauta sankciju sarakstā. Tātad ar to iebraukt Eiropas Savienībā nedrīkst. Sankciju regulējums viņš attiecās uz preču ievešanas brīdi vai uz preču izvešanas brīdi. Ja, bet, protams, kad arī šīs personas, kas ir šobrīd atrodas, pieņemsim, Latvijā vai kādā citā Eiropas Savienības zemē, noteikti jāskatās, kāds ir vīzas derīguma termiņš, cik ilgu laiku viņi var atrasties un izceļošana, katrā ziņā mēs neliedzam atļaujumu ar šo transporta līdzekli atgriezties Krievijas federācijas teritorijā. Zukuls stāsta, ka pat labam Latvijā esošo auto ar Krievijas numura zīmēm, kas šeit nokļuvuši šķērsojot ārējo robežu, vēl pirms konkrētajām izmaiņām sankciju regulējums neskar. Igaunijas muitas pārvalde atbildēja, ka pēc tās ieskatiem šajā jautājumā vēl jāmeklē risinājumi, bet būtiski, lai tie būtu vienoti trīs kaimiņu valsts starpā. Reaģējot uz jaunajām sankcijām, Krievijas opozicionāra Aleksandra Navaļnija dibinātā Startautiskā korupcijas apkarošanas fonda vadītāja Marija Pevčiha trešdien paziņoja, ka nosūtījusi vēstules Latvijas, Lietuvas un Igaunijas varas iestādēm, lūdzot pārskatīt aizliegumu iebraukt automašīnām ar Krievijas reģistrācijas numura zīmēm, jo tās paredzētas personiskai lietošanai. Tur ir liela loģika tam, ko Eiropas komisija ir ierosinājusi. Šādos apstākļos, vai tas vispār ir pieņemami, ka Krievijas pilsoņiem būtu, nu, teiksim, tādas pašas tiesības un iespējas kā visiem pārējiem, jo gal beigās viņi pārstāv neticām agresīvu un brutālu valsti šobrīd. Tātad šis te ierosinājums, un arī to, ko mēs Baltijas valstīs daram, neieļaujot šīs Krieva automašīnas, tas faktiski likuma sakarīgi, un tas ir atrasinājums no tā, ka Krievija veic šo brutālo karu. Muitas pārvaldē tāpat atklāja, ka tās uzdevums ir liekt automašīnu iebraukšanu Eiropas Savienībā, tātad šķērsojot Eiropas Savienības ārējo robežu. Caur Šengenas zonu, tātad citām dalību valstīm, kas iebraukšanu neaizliedz, vai kur šie auto iebraukuši vēl pirms konkrētā lieguma, tie var nonākt arī Latvijā. Ja, tātad viņš iebrauc pieņems no Lietuvas vai Igaunijas teritorijas, viņš jau ir Eiropas Savienībā. Šī prece ir Eiropas Savienībā ievesta, visdrīzākais ieceļojas arī tajā brīdī, kad šādi ierobežojumi netika piemēroti, un tāpēc arī šīs nekādas sankcijas uz šobrīd šīm mašīnām, šai precē nepastāv. Tā kā Baltijas valstīm ir kopēja robeža ar Krieviju, mūsu muitas pārvaldēm ir ārkārtīgi svarīga loma, ja raugās uz šo sankciju ieviešanu. Latvijas televīzijai šodien norādīja Igaunijas nodokļu un muitas pārvalde. Vita Anstrete, Egars Kovaļevskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.